Un tad man ir prieks pieteikt nākamo referātu un nākamo tēmu, proti mākslas zinātņu goda doktors Imants Landsmanis un bijušais muzeja direktors, kā arī kapeņu atjaunotājs, stāstīs par tēmu, kas ir ļoti cieši saistīta ar Pompa funebris, ja bēru parādēm, proti par Kurzemes hercoga Friedriha Kazimira bērēm, kā baroka laikmeta Pompa funebris piemēru. Un es aicinu Landsmani kungu runāt. Ļoti cienījamie klātesošie. Tāds jēdziens kā Pompa funebris ir jāatgādina. Tātad tas ir sēru, jeb bēru gājiens. Tas nāk no romiešu kultūras un savukārt viņi to aizguvuši ir no Grieķijas. Būtībā tā ir procesija. Un šai procesija īpaši nozīme ir Eiropas monarhijas izrādīšanās fonā. Jo būtībā monarhija ir ārkārtīgi svarīgs elements, ir valdnieka personas izcelšana. Un šim nolūkam var kalpot dažādi pasākumi. Mēs zinām, teiksim, Anglijas karaļnamā kronēšana, varbūt arī kāzas, bet nekas nav tik iespaidīgi kā bēres. Jo šajā gadījumā nāk klāt vēl viena būtiska komponente, un tā ir nāve. Jo tieši tajā brīdī, kad cilvēks ir aizgājis, un it kā liekas varētu raudāt pie kapa, tad patiesībā viss ir savādāk. Valdnieka figūra kļūst par vienu rīku, lai mistificētu un glorificētu to monarhijas jēdzienu. Valdnieka figūra, valdnieka tēls kā kāda pārdabiska parādība. Un sevišķi baroka laikā iemanās visu šo ceremoniju pārvērst būtībā par tādu gluži vai pagānisku ziedošanu valdnieka personības uzcelšanai kaut kur būtiski Olimpā. Un sevišķi būtiski tas ir mazajās valstiņās, tādās kā Kurzeme. Jo Kurzeme jau kronēšana nenotiek, jo hercogs investitūru saņem savā virskunga Polijas karaļgalmā. Neviens to neredz. Un būtībā bēres ir ārkārtīgi nozīmīgs, jo viņu laikā tad kurzemnieki un sevišķi muižnieki, kuri vienmēr kaut kā saceļās, vairāk vai mazāk, pēc hercoga varu ierauga viņu kā tādu pārdabisku glorificētu parādību. Un ārkārtīgi spilgtā veidā to iemieso hercoga Friedriha Kazimira bēres. Jau pirms tam arī, protams, hercoga Friedriha bēru ceremonija, kur mēs zinām, ir līdzīga, bet to nevar salīdzināt ar to, kas notika pēc viņa nāves. Viņš ir dzimis 650. gadā, hercoga Jākapa dēls, un nomirst ļoti agri, 47 un mazliet gadu vecumā. Jā, nomirst viņš pēc, viņš ir jaunībā, nomirst pēc 7 dienas slimības, tā kā viņa mūžs ir īsts, bet viņa vidū varbūt paredzamākais notikums ir piedalīšanās Holandas Republikas karā pret Franciju. 2 gadus viņš tur pavada ar Kurzemes pulkiem, un tas ir apmēram no šī perioda. Būdams samērā labs kareivis. Vēl viena gravīra. Attēli ir maz no viņa, un šis būtībā ir vienīgais tāds oriģināla portrets, kurš tāpat kā pirmais atrodas Gripsholmas pilī un pieder šim Zviedrijas Nacionālā muzeja krājumam. Tātad viņš nomirst 98. gada 22. februārī pēc 7 dienu slimības. Un mēs to zinām ļoti labi pateicoties tam, ka viņa sudraba krājuma glabātājs Johans Kazimirs Brants ir atstājis sīk aprakstu par to. Un 892. gadā tas piedevām tika publicēts. Vēl klāt nāk arī kuldīgs ārsti Johana Georga Veiganta, tāds liels pārskats par Kurzemes hercoga ģenealoģiju, kur viņš gan ir daudz izmantojis no Branta, bet arī šo to interesanti pielicis no sevis. Un te tad ir pašā apakšā, jūs variet lasīt. Man teikt ir jautājums, vai man ir jānolasa to, ja jūs no pēdējās rindas variet paši izlasīt to, kā. Piemēram, pēc iekšējo orgānu izņemšanas augsta firistiskais līķis, stērpts sudraba brokāta firista mantelī, kas viscaur bija oderēts ar purpuru sarkanu samtu.
tika novietots hercoga Gaudienča istabā uz nelielas gultas, kam blakus stāvēja 6 sudraba geridoni ar lielām vaska svecēm. Vai man ir jālasa, ja jūs variet paši to izlasīt? Lūdzu. Variet, ja? Pēdējā rindā. Variet vai nē? Jo redziet, šie teksti ir ļoti būtiski. Jo jūs nevariet izlasīt, es tomēr pārbaudīšos pacietību un lasīšu. Jo redziet, arī viņu tas ļoti ceremonālais izklāsts stils pieder pie viss tā. Tātad, lasīt vai nē? Jā, 26. janvārī svētdienas rītā augsti dišciltīgais ķermenis tika pārvietots uz tam sagatavoto lit de parade, parādes gultu. Augsti dišciltīgais ķermenis bija ietērpts ļoti graznā vestē no zelta un sudraba auduma, virs kur bija bagātīgi izšūts balts kamzols ar zelta un sudraba rakstiem. Gan vesti, gan kamzols bija aizpogāta ar dārgām dimanta pogām, uz vistā uzvilkts firsta meitelis. Uz galvas ārkārtīgi graznas firsta kronis, rotāts ar dimantiem un pērlēm, uz kur atradās arī valsts ābols. Pa labi no ķermeņa bija novietots valdnieks Zizls, pa kreisi zobens. Abi uz grazniem sudraba brokātas pilveniem ar smagām zelta bārkstīm un lieliem zelta pušķiem stūros. Gulta bija izgatavota no sarkana samta. Cauriem oderēt ar sudraba brokātu audumu ar lielām zelta bārkstīm apkārt. Gultas baldahina stūros bija baltu spalvu pušķi. Zem augsta dišciltīgā ķermeņa atradās grazns audums no sudraba ar sarkanām samta puķēm. Spilens zem galvas bija līdzīgs tiem, zem kuriem atradās valsts regālijas. Telpa bija pilnībā izklāsta ar skaistām tapetēm. Ap gultu atradās 8 lielu sudraba žirandoli ar lielām vaska svecēm, bet gar sienām 24 sudraba sienu lukturi, tas saucamie blakeri. Gultas priekšā uz augstākajām pakāpieniem bija novietoti 12 lukturi, visi ar vaska svecēm. Zāles vidū bija kristāla lustra, kas arī bija pilna ar vaska svecēm. Šie gaismekļi deg nepārtraukti dienu un nakti visā godināšanas laikā. Pie zemākajiem pakāpieniem pastāvīgi stāvēja 12 sargi ar partizāniem. Un šeit es mums gribu parādīt vienu gan tādu agrāku periodu. Tas ir pomerāniešu tētienes hercogs Francis II, tas ir 622. gads, bet es rādu tieši šo etapu. Hercoga līķis parādas gultā. Viņš vēl nav iezārkots, zārks vienkārši nav gatavs. Un nākošajā, jūs varat smieties, bet tas ir MI ģenerēts attēls. Es viņā ievedu iekšā no to, ko es jums pat nolasīju, plus arī viņa to otro portretu no Gripsholmas. Nu, lūk, ko man izmet ārā šis te mākslīgais intelekts. Nu, samērā līdzīgi, arī viņš viss tur ir izdarījis tā kā vajag, un jā, ir tas brokāts meitelis, oderēts ar sarkanu samtu, un viss ir tā kā jābūt, un galvā arī kronis diezgan līdzīgs tam, kā var spriest, arī viņš tiešām ir izskatījies. Tā, un tagad tālāk. 22. februārī, 12. naktī. Augsts dišciltīgais ķermenis, tērpts jau minētajā apģērbā un firsta meitelī, tika ielikts īpaši sagatavotā zārkā. Tas no ārpus bija pārklāts ar melnu samtu, bet iekšpusē ar zelta un sudraba brokātu audumu, no kur bija izgatavots arī galvas spilvens, rotāts ar smalkām zelta bārkstīm. Zārkas stūros bija zelta lentes un ornamentāls ziedi. Viss ārējā un iekšējā mala bija apvilkta ar platām zelta bārkstīm un point d'Espagne mežģīnēm. Tas ir brokāti, tas sautais spāņu dūriens. Mēs viņus tolīt apskatīsim. Tajā pašā vakarā zārks tika pārnests uz reformātu zāli, kas no augšas līdz apakšai visapkārt bija ietērpta melnā audumā. Un līdz pat 16. martam ķermeni sargāja augstākie padomnieki, galma amatpersonas, galma kambarjunkuru un virsnieki, gan arī jātnieku un kājnieku gvarde, kā arī 2 galma kalpotāji, 2 pāži, 2 sulēņi un 12 jātnieku gvardi. Zārks atradās uz paaugstinātu postamenta, kas bija pārklāts ar melnu samtu. Zem troņa, kas bija pārsegts ar melnu samtu baldahīnu un rotāts ar lielām zelta bārkstīm. Pie zārka galvgaļa bija piestiprināts aizgājēji augsti dišciltīgais ģērbons. Firsta kronis atradās galvgalī uz melna samta spilvena ar zelta bārkstīm.
Uz ārka kājgaļa tika novietots valdnieka regālijas, zizls un zobens, kur bija sakrustot un tāpat kā Frista kronis novietot uz melna samta spilveni ar zelta bārkstiem. Šīs regālijas atradās zāles telpā tikai 8 dienas. Ap tiem bija novietot 8 geridoni, kā arī 24 lieli sudraba lukturi, gar sānsienām, kuros dienu un nakti dega vaska sveces. Un te es mums varu parādīt šo etapu. Tātad zārks jau ir gatavs, viņš ir viņā ielīdz, bet būtībā ir nākošais etaps. Jau graznāks, tad mēs redzam vienu kūrfirstu līdz arī kaut kur no gadsimta beigām. Jau zārkā un diezgan līdzīgi var izskatīties arī Jelgava. Šeit ir Pētera pirmā apstāvēšana. Arī zārkām viņš ir ielikts jau, un arī telpas apmēri tādi, mēreni. Pretēji tam, ko mēs varam redzēt tālāk gravīrās no Rietuma Eiropas. Un tagad tālāk. Tagad nākošais etaps, kas ir tā kulminācija, tas ir Castrum Doloris uzbūvēšana. Kā tas turklājumā liecina, tā ir sēru jeb skumju pils. Un klausīsimies tātad 19. maijā uz reformātu baznīcu, tātad nevis zāli, bet uz baznīcu, kas bija viscaura melnaudumu izklāta. Tur bija vairākas dienas iepriekš jau uzstādīts Castrum Doloris. Pēc sekojoša apraksta, ko es pats esmu sastādījis. Šeit tas es ir tas Johans Kazimierz Brants. Ne tikai sudraba glabātājs, bet ļoti erudēts cilvēks. Un tālāk paaugstinājuma priekšā bija izveidots sēru portāls melnā krāsā un bagātīgi rotāts ar apzeltītiem skeletiem. Šajos vārtos bija redzams šāds alegorikas emblēmas. Es jums aiztaupīšu to veselo garo rindu ar visādām latīņu sentencēm un visu to, kas ir sagleznots, kas ir izveidots un izkrāsots, apleznots un tā tālāk. Tagad augstākajā dzegas daļā bija redzams Kurzemes un Brandenburgas ģerbons. Castrum Doloris abās sānu sienās bija izvietoti 30 sudraboti lieli sēru gaismekļi. Starp tiem bija dažādi simboliski attēli, eņģeļi ar tauriņiem, nāves tēli ar šķērpiem un tā tālāk un tā tālāk. Šajā sēru zālē zārks bija novietots uz 4-pakāpju katafalka, virs kur atradās melns samta baldahīns. Visapkārt rodāts ar lielām zeltītām bārkstīm. Tā vidū no iekšpuses bija Kurzemes un Brandenburgas, bet ārpusē Kurzemes ģerbons. Un aiz saulē aizgājušā hercoga vārds iluminētā veidā, tātad ar gaismekļiem apkārt. Un viss grazni vēl izšūts zeltā un sudrabā. Pie zārka galvas uz melnas samtas pilveni bija novietots dārgais hercoga kronis, blakus tam dārgs krusts no dimantiem, kas stiepās visā zārka garumā. Pie kājām atradās zobens un valdības zizls, katrs novietots uz tādu pašu spilveni. Pie kājām uz augšējā pakāpiena blakus zārkam atradās Kurzemes ģerbons. Ap šo katafalku bija izvietot 12 lielu sudrabotu geridoni, uz kuriem dega sudraba lukturi ar lielām baltām vaska svecēm. Un tad ir pastīšana šo Castrum Doloris rietumu valdnieku izpildījumā, kur ir gigantiski. Kā tur sērošana, tas ir īsti tāda godkārības pilis, nevis sēru pilis. Un šeit ir ļoti interesants piemērs taisījis, ir izcils mākslinieks ārsteits Nikodēmus jaunākais. Tas ir Zviedrijas karalienes Ulrikas Eleonoras bēru Castrum Doloris 693. gadā Ridarholmas baznīcā, kur arī visi karaļi guļ. Jūs varat redzēt šo tipisko veidu, kā ne tikai tiek uzbūvēts šis baldahīns un piemineklis, kur tad tur augšā pacelts ir pats zārks, bet arī pat telpa ir izgraznota. Un varam te pastīties, ir Svētā Denisa abatija, Francijas karaļa kapeņu vieta, un tas ir Orleāns hercoga Filipa bēra 701. gadā. Un pie tām izdekorēja ne tikai pašu to Castrum Doloris, bet arī telpu. Ļoti bieži pat atļaujās, sevišķi gotiskās baznīcās, to visu aizklāt ar moderno savu laiku barokālo dekoru. Šeit ir piemērs no Portugāles karalis Pedro II, 702. gads, kā redzēt visos gadījumos, tas ir kaut kā tāda gigantomānija, pārspīlētība. Un šeit ir atkal Ridarholma, mazliet senāks attēls. Tas ir Zviedrijas karaļa Gustavs 10. bēra 660. gadā.
Un piemērs no Svētās Romas impērijas ķeizara, Jozefa I bēriem 711. gadā. Nu, protams, te nu tā nu ir īpaši papūlējušies. Un apstieties, kas tikai tur nav sakarauts viens uz otru. Tā, un tagad nākošais etaps, nāk pati ceremonija. Jo tajā pašā dienā, kad ir Castrum Doloris, tas ir pēdējais fināla akts, jā, šī te kulminācija, un sākās ceremonija. Un tātad no kāpnēm līdz pret pils baznīcai bija ierīkots plats ceļš, kas gāja gar veco korpusu un bija viscaur izklāts ar melnu audumu. Abās pusēs gājienam stāvēja vairāk nekā 200 lāpu nesēji, vistēpušies sēru drēbēs. Pa šo ceļu tika nests firstiskais zārks, kā tālāk aprakstīts, kamēr bungas skanēja apslāpēti ar surdīnēm, un muziķi spēlētie instrumenti izskanēja klusā, dzidrā tonī. Un tad nāk sēru procesijas apraksts, no kuras tikai pašu sākumu minēšu. 2 lāpu nesēji, ķērpt sēru tērpos ar dzeltenām lāpām, atklāja procesiju. Tad 3 maršali, Bolšvīna kungs no Embūts, Enien kungs no Vecferu lauks, Mēdiem kungs no Tadēķiem. Tad skolotāji kopā ar visu skolas saimi, viss sēru apģērbā. Tik dziedāts, ejot bēru dziesmas un skanēja trompētas ar surdīniem un apslāpēt bungu sitienu. Pēc tam sekoja lauku draudžu mācītāji, 40 pāri, sakārtot pēc rangiem. Pilsētu delegāti no visām Kurzemes hercogistas pilsētām. Firsta galma un pārvaldes amatpersonas no pilsoņu kārtas. Firsta pārvaldes un rentējas personas. Firsta kancelēja, kam pievienojās arī galma ārsts. Un šai kolonai katrā pusē viss bija pavadīts ar 3 lāpu nesējiem sēru tērpos. Tad nāk maršals kapteinis Finkungs, un tad nāk bezgala garš uz daudzām lapām sarakstīts. Un tad mazliet pastīsimies, kā tas viss varēja izskatīties. No hercoga Friedriha Kazimira ceremonijas nav nekā. Bet, ja jūs lasiet doktora Rafaela 913. 14. gadā sastādītu aprakstu, kas tika tikai pēc kara, 30. gados publicēts, viņš ir ielicis iekšā vienu attēlu, kam parakstīja Friedriha Kazimira sēru ceremoniju. Pareizībā tas ir brocis pārzīmētais Luīzes Šarlotes ceremonijas attēlojums. Un būtībā mēs varam balstīties tikai uz šo te Hercoga Friedriha 643. gada ceremonija. Nu, te ir tikai maza daļiņa no tā, bet redziet, viņi visi iet tādā līkloču veidā. Un te ir vēl tā īpaši svarīgā daļa ar pašu hercogu zārku, ar galvenajām visām amatpersonām. Un te savukārt ir hercogēns Luīzes Šarlotes gravīrs, kas diemžēl saglabājusies tikai daļēji, pats galvenais elements viņas zārks, ko nes zem baldahīna. Un varam redzēt plašākā veidā atkal analoģiju. Tas ir Saksijas kursfirsts Johana Georga II ceremonija 680. gadā. Ļoti līdzīgi tam, kā tas varēja būt. Un ievērojot atkal, viņi visi iet šādā līkloču gājienā. Jo jums jāsaprot ir vienkārši lieta. Pastīsimies šeit Jelgavas pils plānu tajā laikā. Un jūs redziet, ka tad droši vien, ka var... Jā, es gribētu to bultiņu. Nē, mīļi sakot, es parādīšu pirkstu. Tātad, izēja no kāpnēm ir šajā vietā. Un savukārt ir baznīca ir šeit, kas atrodiem. Tas ir knapi 50 metri. Un pieņemām ir arī vēl viens apraksts par princeses Kristīnas Sofijas bērēm. Jā. Un ir vēl apraksts no princeses Kristīnas Sofijas bērēm, kuras notika interesantā veidā. Šeit gājiens bija no vecās pils. Šeit. Tur ir redzams kāpnes, un līdz ar to gājiens... Ir vispār. Jā, es atvainojos. Jā, tātad vēlreiz atkārtoju. Princeses Kristīnas Sofijas bērres, kuras bija, acīm redzot paredzēts, ka zārku iznes no vecā korpusa šeit. Un līdz ar to attālums tāpat ir ļoti neliels, un minēts ir, ka gājiena ceļš ir izlikts ar melnu augumu. Bet atkal ir jautājums. Ja procesija ir liela, un viņā ir kopumā, es rēķinu, vismaz 800 cilvēki bija Kazimira laikā, tad saprotiet, 50 metri gājienā pa taisno viņa nekādu var iet. Es domāju, ka tādā tiešām tas līklošs gājiens bija obligāts, lai tur iznāk kaut kāda procesija.
jo aprakstā jau iet runa, tātad dzied sēru dziesmas. Tas viss aizņem laiku. Tas nozīmē, ka viss tā kompānija ļoti pareizi bija iedīdīta un gāja pa šo visumā ne jau tik milzīgo iekšējo laukumu tādā veidā, lai viņi pārāk ātri neieiet tajā baznīcā, lai tur iznāk kaut kāda procesija. Tagad tā ir vēl tāda amizanta lieta. Jā, un jau skatītā pils baznīcā jūs redziet šo te korpusu ar 3 logiem, kas paceļās. Labi, paturpināsim mazliet vēl šo te aprakstu, un tad mēs parunāsim vēl par vienu ļoti svarīgu tēmu. Tātad, pils baznīcā bija sagatavot katafalki, Nelaiķa hercogam, 4 pakāpienu augsts. Nelaiķa princim, iet runa par Leopoldu Kārli, 2 pakāpienu augsts. Abi pilnībā apklāti ar melnu samtu, un uz tiem tika novietot augsti fistiskie zārki. Ap tiem atkal stāvēja 12 augsti sudraba žirandoli, kuros dega liels balts vaska sveces. Virs tām bija greznie baldahīni. Tik līdz augsts fistiskās, mistiskās atliekas tika novietots, 2 reizes tika šauts ar kaujas zalvi no rezidents nocietinājuma lielgabaliem. Baznīcā pēc skaistas mūzikas atskaņošanas pie altāra ģenerāla superintendents maģistrs Holenhāgens nolasīja 85. psalmu, pēc tam atkal tika spēlēta muzika, kurā vienmēr bija dzirdēts apklusināts trompēts un bungas. Pēc tam augsti godātais Friedrichs Brakels, Kurzemes kanclers un augstais padomnieks, noturēja salīdzinoši garu, bet vienlaikus arī skaistu sēru runu. Pēc tam augsti fistiskās, mistiskās atliekas tika pacelts, un 3. reizi šaujot ar lielgabaliem kaujas zalvi, vienlaikus atskaņot jau atklātām trompešu un bungu skaņām, augsti fistiskās tika ievietots augsti fistiskās dzimtas kapenēs, un ievietots pilnīgi jaunās dārgos alvas zārkos. Un šeit mums tad būs jārunā par vairākām būtiskām lietām, kas saistās ar to ceremonijas aizmuguri, jo viena lieta ir brīnišķīga procesija un skaists graznas pasākums, un tajā pašā laikā, kas tur slēpjas aizmugurē, mēs runājam par fizioloģiju. Ņemsim lūdzu vērā, ka 22. janvārī, kad viņš nomira, momentāli parādās 2 izdevumi. Viens izdevums ir par to, ka meklē ozolkoku dēļus hercogu zārkam, un otrs ir, tiek izdot 12 florīni galma aptiekaram Georgī par specijām un smaržu zālītēm spilvenam zem hercogu galvas. Un tad mēs nonākam tagad pie tie jautājumi, kā visu to daudzo mēnešu laikā, kā te varēja notikt viss tā ceremonija, kas notika ar pašu hercogu līķi. Branta aprakstā viņš min tikai vienu pēc iekšējo orgānu izņemšanas un nemin nekur balzamēšanu. Bet savukārt doktors Rafaels jau 913. gadā izpētēja to, viņš bija ārsts, un pēc tam tajā publicētajā aprakstā viņš 3 vietās saka balzamētais līķis. Tad tas bija šajā gadījumā izšķiroši, paldies Dievam, arī viss tas notika tomēr ziemas laikā, un plus, kā redziet, jau no pirmās dienas spilvens, kas pildīts ir ar specijām un smaržu zālītēm. Tas ir līdzīgi tā, kā mēs pilī rādām popūrīs, ja? Kā redziet, arī tas ir ļoti būtisks pielietojums, un otrs, protams, ir balzamēšana. Vēl ir viens variants, ko var redzēt Vestminsteras apatijā. Tur ir izstādīts vaska un koka lelles. Viņam, ka it kā piedēvē vairāk tādu memoriālu lomu, bet ļoti iespējams, ka daudzos gadījumos, ja darīšana notiek vasarā, ka tā tad līķis tiek aizvietots ar šādu te veidojumu, figūru. Tā ir viena lieta. Un otra ir tas, ka mēs ļoti esam labi informēti par to, kas notika pēc šī 22. janvāra. Jo hercoga rentējas ienākuma izdevuma grāmatas nemaz viss nav saglabājušās, bet tieši 89. 98. un 99. gads ir saglabājies. Un tur ir visādi sīkumi iekšā. Ļoti interesanti. Mēs varam izsekot burtiski dienu pēc dienai, kā tur iet. Un, jā, pateicība ir sākot jau ar Valdu Kvaskovu, kas jau sen to bija pārrakstījis, un tagad kolēģi Gundēka Plūdumu, kur vēlreiz brauc un pārfotografēja
to visu, lai varētu redzēt, vai tiešām tas ir tā, un vai nav kāda pārpratuma, jo šos ierakstus arī grūti ir interpretēt. Un es atzīšos arī, ka manās grāmatā, kas iznāca 3 laidienos pie Jelgavas pili, man ir kļūda. Un es biju pieņēmis, ka Hercogu kapinēs atradās arī Friedriha Kazimira sarkofāgs, un tas senāk pieņēmums, leģenda, ka lūk Zviedri iebrukuma laikā, tad viņš tika nolaupīts vai iznīcināts vai kā citādi. Un man bija jākonstatē, ka viņš nav bijis. Tad ir vēl viena nianses, piemēram, kas ir sarežģīti, ja jūs lasiet, piemēram, tādu iedzienu kā fürstlicher Sarg. Piedevām tajā laikā nešķiro, neraksta nekāds sarkofāgs, ir zārka. Ar to saprot gan sarkofāgu, gan koku zārku. Un iedziens fürstlicher Sarg, viņā ietilps 2 iedzieni. Tātad fürstlicher kā firsta, kā lietvārds, vai arī firstiskais, kā īpašības Un līdz ar to, piemēram, var būt runa, pat cik tajā laikā tur ir miris arī princis Leopolds Kārlis, tur ļoti ilgi novilcinās pārējo viņa bērnu sarkofāgu izgatavošanu. Un līdz ar to nevar uztvert, ka tas ir firsta, un šajā gadījumā tieši Friedriha Kazimira sarkofāgs. Jo redziet, uz kā tas balstās. Tātad, jūs jau dzirdējāt, Brants raksta, un mirstīgās atliekas tika ievietotas jaunos alvas zārkos. Daudzskaitlī. Un mēs redzēsim, jā, Leopolda Kārļa sarkofāgs tad tur bija, bet otrs nebija. Un nevarēja būt, tajā laikā nevarēja izgatavot. Un arī to atspoguļot tad visu šie izdevumi. Bet redziet, tur atkal viens āķis ir. Interesants. Tiešām Jelgavas Kannu lējējam, jeb alvas lējējam Kristofam Epneram tiek izdotas 600 mārciņas labas angļu alvas. Un atkal tas bija tas, kas man lika domāt. Skaidrs, tātad bija. Bet es pieņēmu kaut kā, ka viņš nebija uztaisījis momentāli uz bēriem, to vienkārši nevarēja paspēt. Bet tas ir bijis izgatavots 699. gadā, un, jā, briesmīgais Zviedri viņu iznīcināja. Bet tagad vēlreiz to izskatot cauri, skaidrs, ka es esmu maldījies, un šī lieta ir kļūdaina. Var tikai jautāt, kāpēc Brants runā par 2 sarkofāgiem. Bet izskatot vēlreiz visu šīs grāmatas, varat domāt, vai ne? Šim Epneram izdod alvu, tagad viņš lēnām taisa to skaisto grezno sarkofāgu, bet 99. gadā nav ne pušklēsta vārda, un 700. gada martā jau parādās grāmatās Epnera atraitne. Tad pat, ja pieņemtu, ka viņš ir sācis viņu taisīt, sarkofāgs nekad nav pastāvējis. Un otra lieta tāda, ka 705. gada postījuma apraksts ir ļoti detalizēts. Un tad jau tur bija teikts, ka sarkofāgs ir iznīcināts vai sadauzīts. Nekā tāda tur nav. Tad viņš nav bijis. Viņš nekad nav pastāvējis. Vai Epners viņu netaisīja, ja vispār arī tās 600 mārciņas nebija gluži domāts tieši sarkofāgam uzreiz. Katrā ziņā tāds paredzēts bija, bet mums jāņem vērā viena lieta. Nevienmēr uzreiz taisīja sarkofāgus. Piemēram, Hercoga Ernsts Johana sarkofāgs parējās 12 gadu pēc viņa nāves. Un nevarētu teikt, ka Hercogs Pēters būtu slikti izturējies pret savu tēvu un pret savu mīļo māti, bet ne, kaut kādu iemeslu pēc tas viss aizkavējās. Lūk, un te ir ļoti interesanti redzēt, ir vesela rinda, viss kaut kas tur ir par tiem izdevumiem. Viņi ir ļoti amizanti, ļoti dažādi. Tur apakšā es redzēju tos 12 florīnus tam galvam aptiekaram par to ķisenu, un pa vidu, piemēram, ļoti interesants tāds, ka 198. gada 21. maijā 36 florīni samaksāts ir dziedātājiem Krīgneram no Rīgas, un cik tas mīļi skan, kurš aizvakar dziedāja mirušā hercoga bērēs. Ja, tad pat viss noticis ir. Un tālāk tur, piemēram, tur izmaksāts ir par apgleznojumiem, un tur ir gleznotājs Friedrichs Andersons dabūjis, tur ir pa ģērboņu karodziņiem. Iedomājieties par tādu detaļu. Ja. Pie šiem te trompētiem, ko es minēju, kas ar surdīniem skanēja, tur bija mazi jauki ģērbonīši. Vai vienam latvietim, tādam krāsotāju ķerlim, ģedertam, bija arī līķu nestu nokrāsošanai izdots ar 21 grasis par eļļu un melno pigmentu.
un tā tālāk, un tā tālāk. Viņi ļoti interesanti tāda sadzīviski, bet katrā ziņā jūs varat iedomāties, kas tā bija par loģistiku. Un arī šajā Hercoga arhīvā ir interesanti mapīti ir tieši par ceremonijām, kādā veidā momentāli pēc Hercoga bēriem sākās viss šī organizatoriskā puse, kādā veidā uz visām pusēm apziņo un tad sastāda šo ceremonijas secību. Un ļoti interesanti un ļoti, es teiktu, moderni un ļoti pārdomāti. Jā, un vēl, jā, es neminēju, tur augšā bija tāda maza bildīte. Tas ir ļoti interesanta lieta. Bija tajā aprakstā minēts, ka Hercogam bija tam kamzoliem un vestei ļoti dārgas dimanta pogas. Nu, protams, ka dimanta pogas tam mēs ārkā nelika. Un mēs labi redzam, ka tajā apģērbā ir brokāti pogas un ka viņš bija aizvietots. Bet arī vispārējais, kas bija no zelta, bija vienkāršotā plānā variantā. Un tas ir vienam citam galma zeltkalim Karlam Jakobam Kālauam samaksāt 20 valsts dālderi ir par 2 kurpes sprādzēm un par 2 bikšu ceļgadas sprādzēm. Tad viņi bija ļoti plāniņi. Un arī pēc tam ir vēl viens maksājums, jau kopā 31 dālders, ir par gredzenu, kas arī tādā atsimot bija plāniņš un neko īpaši dārgi, nu tomēr līdzi nelaiķiem nedeva. Un te ir tas pats zārks. Ļoti interesanti. Arī viss tā saraksts ir. Tātad 6 florīnas izdeva uzreiz jau galdniekam, lai viņš meklē ozolkoku dēļus, bet tajā pašā ierakstā ir, ka tā kā izvēlējās ozolkoku vietā paņemt riekstkoku dēļus, tad tie 6 florīni paliek tam galdniekam kā tāda samaksa par viņu tālāko darbu. Un viņi bija veseli 2, jā, tāds Fišers un Blumentāls. Un beigās viņi tiešām arī iztaisīja no riekstkoka, kas ar citu tieši noved pie tā, ka šobrīd viņš ir ļoti sliktā stāvoklī. Un te viņš ir redzams vēl puslīdz ciešamā paskatā pirmskara laikā. Un ar šiem te dekoriem ļoti interesantam. Te mēs redzam, te ir arī tas viss izmaksāts ir, kas ir Blumentālam izmaksāts, apcīt arī par ozolu kasti, kur nodrīvē ar tādu sveķu un vaska maisējumu, kurā iekšā ievietotās Hercoga iekšējos orgāns. Un kā te beigās tam tas zārks ir gatavs. Un, kas interesanti, ir jau pieminētās bārksts un šis point d'Espagne, šis tā sauktais Spāņu dūriens. Un mēs redzam gan bārkstis, un mēs varam diezgan precīzi teikt, kad viņas izgatavojas ir viens vietējais meistars, tāds Gottfrieds Hēde, jo šis Hēde ir pirms tam izgatavojis šāds bārksts arī prinča Leopolda Kārļa zārkam, kurš sākumā bija vienreiz apglabāts ļoti klusi Hercoga kapanēs zārkā tikai, un pēc tam tika uz bēriem, uz Hercoga bēriem tika sasteigts tas sarkofādziņš. Un mēs redzam šo te ļoti skaisto Jelgavas ieroču kalēju, jā, Jurgena Linka izgatavoto komplektu. Kājas un vispārējais. Tagad ātri, kā tas izskatījās. Te mēs redzam, kreisajā malā 3. zārks ir redzams un apraksts par 705. gada postījumiem. Bet, kā jau es teicu, jā, par sarkofāgu nav ne pušplēst vārdi, bet to, ka nogriezts ir daļa no bārkstiem un daļa no firsta meiteļa. Un šeit viņš redzams kapanēs ir dažādos veidos. Un 19. gadsimta ir 3 plāni, katrā viņš ir savā stāvoklī. Šeit viņš ir redzams kreisā pusē Rafaela laikā, kā viņš to ir fiksējis. Te pieminekļa valdē, un te mēs redzam 884. gada fotogrāfiju. Viņš vēl ļoti labā stāvoklī. Šeit ļoti skumēs 19. gada foto un 33. gadā, kad pieminekļa valdu viņu no jauna ievietoja zārkā, viss vēl bija diezgan labā stāvoklī. Šādā stāvoklī mēs viņu konstatējam, arī man pašam bija bēdīgais pienākums aprakstīt viņu. Man gluži tā kā doktoram Rafaelam nākās aprakstīt ne tikai tērbu, bet arī līķi un visu to, kādā stāvoklī viņš bija. Jā, viņš ir balzamēts, bet samērā slikti balzamēts. Zārks, kādā mēs viņu atradām, un kādā stāvoklī bija apģērbs, kad mēs viņu izņēmām. Pilnīgi bezveidīga masa. Te jau ir, tas gan ir no Rīgas deponētais, no Nacionālā vēstures muzeja. Pēc konservācijas jau un attīrīšanas vaipinošana. Un tas kādā veidā, tiešām apbrīnājumā veidā Daira Līdaka spēja to visu
ne tikai konservēt, bet arī papildināt. Pēdām aizpildot ar tādu masu, kas atgādināja bojā gājušo balto tūku audumu, ne pat cik saglabājušies bija brokāts, bet pilnīgi zudis bija šis audums. Vai, piemēram, bikses, kuras, kā redzēt, izstās gluži kā jaunas. Vai tūmā varam redzēt šo izšumu. Nu, viņa saista ar galvenu drēbnieku Albrektu Špektmanu. Un tūmā, kā redzēt, ļoti labā stāvoklī. Šeit ir šis firsta metāls abos variantos ar oderi un ar šo brokātu virsmu. Un līdz ar to ir jautājums, jā, vai viņam bija sarkofāgs. Tad, kā jau es teicu, es domāju, nē, tie pašā laikā viņam noteikti vajadzēja būt, jāapstīsim viņa sievas sarkofāgu, ko taisīs ir Kristofs Epners, pa ko ir saglabājušies materiāli, un noteikti arī Epners taisīs šo pašu Leopolda Kāļa sarkofādziņu, uz kur vēl redz firsta kroni dabīgā lielumā, diemžēl saglabājies tikai spilvens, un tagad restaurētā veidā, un šos te dekors veidojas ir Galma Zeltkals, Johans Kasels. Un te ir Leopolda Kāļa sarkofāgs pēc restaurācijas. Un vēl viens Johans Friedrichs, ļoti skaistais sarkofāgs no 683. gada, kurš arī kapanēs apskatāms, kā redziet, tā ir atbild uz vienu. Tātad sarkofāgam bija jābūt arī pašam Hercogam Friedricham Kazimiram, ja viņš tā rūpējās. Pirms tam bija rūpējies par savu bērnu sarkofāgiem. Un tā ir viņa 695. gadā nedzīvu dzimušā meita, kura 3 gadus vēlāk ieguva šādu sarkofādziņu. Paldies par uzmanību.